Dienu, kas mums pa priekš iet? No FanFest viens puisis, nezin kā viņš saka. Kruši mums pa priekš iet čuvaks no FanFest TV. Rīktīgi, ne? Emocija izraiz tādu uztraukumu, skatāt slavenības. Galvenski. Slavenības blakus iet. Vai ne? Jā. Nu, super. Labi. Es gribēju jums parādīt šo mūzikantu. Bet ne, īstenībā es gribēju parādīt to, ka man aizmugurē iet tas no FanFest TV čuvaks. Redzi?